Droši vien, ka nekad neviens savu mūžu laikā nevarēs pateikt, ka jāaizturās matradas, jo tā patiesība jāmeklē vienmēr, tikko tu apstājies savos meklējumos, tu kļūsti par diletantu būtībā. Tu kļūsti par tādu vilcu priesteru un centies visiem pārējiem iegalvot, ka tava zināšana ir tā pareizākā. Bet tā jau gluži nav vienkārši cilvēkam visu mūžu jāmeklē un tikai caur pats savu sevi, caur savu gudrību, un caur savu vietu viņš var nonākt pie kaut kādu rezultātu. Tā ir mana pārliecība, un gribētu šodien ar jums parunāt par Baltu un Somogru pasauļu savienošanos Latvijā, jo tā ir tā tēma, kuru gribētu arī biežāk aizsākt diskutēt ar jums, ar citiem latviskās dievadziņas kopējiem, un domāju, ka šī tēma ir gana ilgi novārta atstāta, lai turpmāk par to rūpētos un to pētītu pavisam nopietni. Šeit dzirdēju ļoti daudz runājumu, kā vienmēr par baltu kultūru, par unikālo baltu tradīciju, kas sniedz daudz, jo daudz tūkstošu gadu senāk pagātnē, bet vismaz šodien neviens no runātājiem nepieminēja to, ka Latvija faktiski ir viena no ļoti retajām teritorijām, kur savienojas divas unikālas pasaules mērogu kultūras, Baltu un Somogru kultūras. Un šī Somogru kultūra, es gribētu zināt, cik daudz no jums tajā ir iedzinājušies, lai saprastu, ka tā ir vismaz tikpat sena kā indoeiropiešu Baltu kultūra un var sacensties arī savās unikālajās, dievišķajās zināšanās. Un mums ir tas gods ņemt no abām šīm kultūrām. Tas gods, kāds varbūt nav daudzām citām tautām, kurām ir jāizvēlās viens no šiem savu tuvākajiem mazariem. Un jā, latviešu tradīcija kopēja vidē un arī līdzinējo vēstures pētnieku vidē iesakņojas uzskats, ka latviešu ir balta tauta ar tai piemītošo unikālo indoeiropiešu kultūras mantojumu. Es nemēģināšu uzskatu pilnībā apkāst, taču centīšos šodien runāt par jaunu iesākumiem, jaunu uz vēsturisko precizitāti balstītu paradīmu radīšanu, kas patiesi likt mums izskatīties savas tautas un kultūras bagātību dziļumos. Un apzināt, es to jums lasīšu priekšā savu sagatavoto vēstījumu, lai nepapildzinātu savu uzstāšanos, jo kurš droši vien īsākais runātājs šodien. Vispirms to vēsturi, tā ir visāda staipīta un mocīta, to veidošana veido daudz cilvēku subjektīvu skatījumu, kas kopumā ir objektīvs vēstures interpretēšanas un arī izpētes cikls. Tam, protams, jāiet cauri bieži vien par gadu simtiem, lai spētu nonākt maksimāli tuvu realitātei vai samērā objektīvam vēstures skatījumam. Kāpēc tieši par vēsturi? Rainis reiz precīzi teica, kas pagātni pētī, nākotnes vētī. Lai saprastu, kas mēs esam, kāpēc mēs esam un kāda mēs patiesībā esam, mums jāpēta un jāzina savu vēsturi. Vēl precīzāk būtu teikt, tā jāizprot maksimāli attālināties no nepamatotām un abstraktām interpretācijām, kuras veda mūsu vēstures izpratni ar vien tālāk no objektivitātes. Citkārt vēsturi seko līdzi politiskai tā brīža gaumē, kas visā visumā nepalīdz cilvēkiem saprast savu būtību. Arī latviešiem es nepalīdz saprast to, kas viņa patiesībā ir. Vispirms gribētu jums piedāvāt atbrīvoties no manuprāt dažiem vēstures stereotipiem, kas neļauj mums skatīties ar pilnu jaudu mūsu pašu dzīvesziņas un bagātas labas puses. Vēstures mīti. Šoreiz pieskaršos diviem ļoti svarīgiem, manuprāt, mītiem, kurus būtu nepieciešams atspērkot, lai objektīvāk spētu atbildēt jautājumu, kas mēs esam. Viss skaļākais un viss izplatītākais mīts latvieši ir balta tauta. Šādam apgalvojumam nav nekāda loģiska pamata, kā vien tas, ka latvieši tauta vēsturiski veidojusies arī no baltu cilšu saplūšanas. Es uzsveru vārdu arī, jo neviens zinātnieks, novadpētnieks, vēsturnieks nenoliks līvu tautas agrāk Baltijas Somu cilšu līdzās pastāviešanu Latvijas teritorijā vēlāk ienākušajām baltu ciltīm.
Par proporcijām, cik balta un cik somu var strīdēties, taču balta un somu cilšu sastarpējā sajaušanās, kura pēc oficiālās vēstures datiem sākās jau 3. Gadu tūkstotu pirms mūsu ēras, kad Latvijas teritorijā ienāca pirmiem baltu valodās runājuši vēlāko zemgaļu, latgaļu un kuršu sēļu priekšteču, kas še sastapās savukārt ar jau kopš 4. Gadu tūkstošu pirms mūsu ēras beidām dzīvojušiem Baltijas somiem, jeb lieva priekštečiem. Vēstures doktors Bunds Zemītis savā 93. Gadu publikācijā mūsu arheoloģiskajā novada minē vēsturiski ilgā laika posmā Latvijas teritorija veidojusies kā Balta un Baltijas somu sastāvsmes zona. Te norisinājušies abu etnosu konsolidācijas un sarežģīti iekšējās migrācijas procesu. Vācu tautības vēsturnieks Friedrichs Benninghofens savukārt izvirzījis hipotēzi, pēc kuras Latvijas teritorijas iedzīvotājs skaitlisko sastāvu un cilšu sadalījumu lēš aptuveni 20 tūkstoši lībiešu un 135 tūkstoši baltu iedzīvotāju, respektīvi kuršu zemgaļu latgaļu sēju, tas ap 12. Gadsimtu. Tātad pieņemot, ka liela daļa zemgaļu kuršu ir saplūduši lietuviešu ciltību, veidojot lietuviešu tautu, proporcija baltu, cilšu un lību starpā samazinās, varam droši runāt par to, ka latvieši ir somugru un baltu tautu sajaukums. Protams, latvieši ir balta tauta, izklausās skaidrāk un varbūt pat saprotamāk, taču nepareizāk. Šeit vēl varētu runāt par gēniem un etnoģenēs, tāpat par valodniecību, par kur runās pēc manas austru drases, taču noliekt līvu klātbūtni latviešu tautas veidošanā būtu mazākais nepareizi. Otrs populārs un atspērkojums mīts ir, ka līva nav tauta, ja ir tāda pati cilvēks kā zemgaļa, kurš ir latgaļa sēļa. Šeit jāsaka, ka līva kā tautas apstiprināšana pierādām vien tad, ja izpildās iedziena tauta definīcija. Visbiežāk par iedzienu tauta saprotam kādas valsts vai citas politiskās vienības iedzīvotāju kopumu vai etnosu, kuram ir kopīga valoda, kultūra, teritorija, reliģija un vēsture. Par līviem kā atsevišu tautu ar visiem tautā raksturīgiem kritērijiem varam sākt runāt sākot no 20. Gadsimta, kad rodas pirmā līva inkluģence, sabiedriskās organizācijas un cilvēkus vienojošu kustību, kas apzinās sevi kā atsevišu etnosu, dzīvojošu konkrētā teritorijā Latvijā. Vēl konkrētām Kurzemes līvu krastā, kurš administrīvi tā arī netika izveidots par līvu novadu, lai gan tāda vēlme bija un notika pat referendums. Reliģiski, tāpat kā latvieši arī vairums līvu, ir tikuši pievērsti kristietībai un tāpēc varam runāt arī par vienotu reliģisku uztveri. Runājot par pagāniskām saknēm un mūsu latviesko dzīves ziņu, varam runāt par latviešu un līvu, kopīgā uztvere būtu šī latviskā dzīves, kur veidojasies no abām mitoloģijām. Protams, ka vēsturu kultūru valoda kā kritērija arī izpildās un iesveidot savu karogu un savu himnu neapšaubām jaunībiešu, kā tos vēl līdz šim neviens pētnieks nav devējis, 20. Gadsimta sākumā nostiprina lībiešu kā tautas tiesības uz savu vārdu un autonomu eksistenci paralēli latviešu tautai Latvijā. Tas ir nostiprināts arī atjaunotās Latvijas likumdošanā, minot lībiešus kā Latvijas autohtono, jeb latvisku sakot vienu no Latvijas pirmtautām. Vislielākās neskaidrības un sarežģītības te sākas mēģinot nodalīt latviešu no lībiešiem par pilnīgi nošķirams jēdzienus. Te piedāvāt paskatīties šo lietu ļoti vienkārši. Lībieši no latviešiem ir nodalāmi, jo ir viena no Latvijas pirmtautām, kas spējas vēl lai arī ļoti mazā skaitā saklabāt savas unikālās atsevišķās tautas īpatnības un daļēji uzturēt tās dzīves arī mūsdienās. Taču latvieši no lībiešiem nav nodalāmi, jo lībieši tieši ietekmējuši latviešu tautas veidošanās procesu. Tiem ir bijis liela nozīme latviešu etnoģenēzē, valodas veidošanās procesos un arī reliģiskajā attīstībā, ar to saprotot latviskās dzīvesziņas attīstību un veidošanos. Tātad lībi bez latviešiem var, lai arī pašam, bet latviešu bez lībiem nav nekādu nesanāk. Kā vēl mēs to varētu vizualizēt, lai vieglāk būtu pieņemt sevi arī lībisko, jeb somugrisko dimensiju? Paskatīsimies šo procesu kā pasakā. Dzīvoja reiz zvejnieku tauta, tie būtu
dzīvoja laimīgi un kopa savas tradīcijas, savas zināšanas turēja godā. Tad, kā reizi ieradās arāju tauta un apmetās zvejnieku tautai pavisam tuvu, vietums kaimiņos, citviet, biezi meži starp pārsot. Tur, kur kaimiņos arājas ar zvejnieku mitu, tur ar varu vai labu, bet galā zvejnieks kļuva par arāju. Bet arājas, kurš tika līdz jūrai par zvejnieku. Tā arī līvi, visvairāk saplostot ar latgaļiem, sēdiem un kušiem, veidoja latviešu tautu, bet tagad ēs Dundegas novads, kur vēl gadu simtiem saglabājās unikālais un atsevišķais kurzemes lībiešu etnos, palika mazāk latviskās kartas, jo bieziem meži un purvi norobežoja zvejnieku tautu marājiem. Kas īpaši somogu kultūrā? Mēs nonākam līdz šī referāte, ja pareizāk sakot šī viedokļa pamatēmai – Baltu un somogu pasaules savienošanās. Lai to saprast, mums jāskaut, kā šīs abas pasaules atšķirās. Par Baltu pasauli latviešu piedarību tagad runā gan arī izvērt katrs, gan konferencēt, gan seminārās. Bet somogu pasauli latviskajā paliek tā miglā tīta, mazāk pētīta. Tad nelielam ieskatām par to, kas ir somogu tautas. Uzskat, ka Urāla valodas, tas ir somogu un samieļa valodas runājošo tautu priekšteču Eiropā, ir dzīvojis jau 10 gadu tūkstoši. Mūsdienās Urāla un somogu valodās runā apmēram 23 miljonu cilvēku, kas dzīvo plašā zonā no Skandināvijas pusēles rietumos līdz Obija austrumos un Danavas lietecē dienvidos. Galvenais somogu tautas vienojušais faktors ir valoda. Neraugoties uz valodas līdzību, somogu tautas ir atšķirīgas gan pēc rases, gan ticības, gan pēc apdzīvojamās teritorijas, gan kultūras tipu. Volgas, Pērmas, Baltijas jūras, somu tauta tradicionāla kultūra cieši saistīta ar lauksaimniecību. Sibīrijas grūtiem apstākļiem pielāgojušos opas uguru un samieļu kultūru savukārt balstās uz medībām, zvejniecību un briežu audzēšanu. Dažāds ir arī šo tautu politiskais stāvoklis. Igauņiem, somiem un ungāriem, kā tipiskām Eiropas tautām, ir savas neatkarīgas republikas. Sāmi dzīvo 4 valstu teritorijā, pie tam veiksmīgākie cīņā par pamatiedzīvotāju tiesībām ir vairāk uz rietumiem dzīvošie. Tas ir Norvēģijā, Zviedrijā un Somijā dzīvošie sāmi, kuri kopā ar indiāņiem un Austrālijas pamatiedzīvotāji, esot tās sauktās 4. Pasaules kustības vadītāji, pamatiedzīvotāji pasaules padomē. Līviem savukārt saskaņā Latvijas satversmi ir piešķirts pamatiedzīvotāju status. Pārējās tautas dzīvo Krievijas federācijas republikās vai autonomās reģionos ar savas tautas nosaukumu, kuros ir parasti lielās karistām mazākumā. Pēc ticības Igauni, Somi un Rietumos dzīvojušie sāmi pārsvarā ir luterāņi, ungāri katoļi un Eiropas Krievijā dzīvojušie somu pārstāvji pareizticīgie. Taču, piemēram, Udmurtu un Mariju tautas vidū joprojām dzīvo vecā dabas ticība. Un Sibīrijas ugriem un samietiem šamanismus. Neraugoties uz dažādībām, par Urālu un somogu tautu vienojušo faktoru uzskata līdzības valodas uzbūvē un no tā iezrietošo pasaules uztveri. Valoda radniecība tomēr nenozīmē, ka tautām ir arī asins radniecība. Aizvien vairāk apšauba arī Urālu kopīgas valodas un māju esamību, taču kopīgs ir arī pasaules radīšanas mīts, par ūdens putnu, kas ienīstot senajos ūdiņos, iznesa gabalu zemes, kurā izdēja ūli. Šeit jūs redzat līvu rotu ūdens putnu, kas mums no kopējās somu un mitoloģijas palicis mantojumā. Somu tautas bagātina pasaules kultūra ar pieeju, kas ir iespējami tikai šajās valodās domājot. Tradicionāli somu, kuriem viņas ietverošā dzīvā un nedzīvā daba, nav tikai līdzeklis un materiāls, bet gan partners. Raksturīgi arī, ka šīs tautas parasti nav agresīvas. Vēstures gaitā centušies ņemt vērā un pielāgoties aizvien jauniem kaimiņiem, taču ir spējuši arī saglabāt savu būtību. Jau pavisam nedaudz ieskatoties somogu pasaulē redzam, cik tā mums maz pazīstam un pētīt, bet cik sena un milzīga, ne mazāk nozīmīga vieta kā indoeiropeiskā Baltu kultūra. Šīm divām dažādajām un citām pasaules, citās pasaules dzīvošām kultūrām saplostot, veidojas mūsu latviskās tradīcija, jeb mūsu dzīves zina. Šeit jūs varat redzēt lielo somogu
pasaules kopu, tā mēs to varam nosaukt. Un dažiem jau krustiņi pielikt, dažiem krustiņi jau gaida rindā, bet es gribētu teikt, ka pēc manas sajūtas, ja man jautā, visbiežāk jautā, kas esmu lībietis vai latvietis, man iekšējā pārliecība ir tāda, ka latvieši ir lībiešu turpinājums. Jeb šo to nevar tā nodalīt. Es kopju savu lībiskumu, cik mēs to varēšu, bet es skaidri apzinos, ka mēs nespēsim nostāvēt pretī tām pasaules vēsmām, jeb vējiem, kas pūš neatkarīgi no mūsu cilvēku gribas. Un tas lielākais, ko es kā lībiens varētu dot, droši vien, dot padomu latviešiem nepieļaut tās pašas kļūdas, ko ir pieļaujuši lībieši, lai mēs paliktu tik maz. Varbūt, jā, un saviem bērniem, protams, un bērniem censties dot šo dubulto vienu otru papildinošo identitāti, jo lībieši ir gan lībieši, gan latvieši, un tas nav nošķirāms. Bet, lai mēs saprastu katrs pats, kāpēc arī viņā ir daļa šīs lībiskās identitātes, ja mēs kopjam latvisko, tad mums tādai jābūt. Tad es nedaudz par tieši lību, mitoloģiju, un jūs jau katrs, kā jau viedi ļaudis, būdami spēsiet saskatīt tās līdzības latviskajā jums zināmajā mitoloģijā ar lībisko. Jo redzat, tāda salīdzinošā pētījuma starp lībisko un latvisko vēl nav tapis. Un tas vēl priekšā, droši vien tādā no nākamā gada konferencēm, es ceru, ka šeit stāvēs kāds pētnieks un varēs jau referēt šādu te unikālu pētījumu. Ticības jēdzienu lībiešu valodā izsaka ar vārdu usk. Ar to tagad visumā saprot kristīgo ticību. Līdzās baznīcas ticībai klusībā ir kodā turēta oficiāla nopeltā lieka usk, liekā ticība, ko vairāk sauc par moņuskļu maņicību. Reizām vienkārši par vanā aida usk, veco laiku ticību. Vai nievājoši par blebus, gluķa ticību. Tijālusk tukšā ticība, tūlusk vēja ticība. Šās ticības būtis sauc arī par tulgarā, jeb vēja garī. Sanās lībiešu reliģijas priekšstati, ko ir ietekmējuši arī citas tautas, tautas atmiņā un rīcībā sajaukušās ar kristīgās ticības elementiem. Lībiešu, tāpat kā citu sumuku tautu ticējumu pamatā, ir animistiskā pasaules uztvere. Visai dabai, kā arī tās individiem, ir dvēseli, jeb lībolodā jēnga. Kas dzīvo tālāk arī pēc individu nāmas. Somi zinātnieki izteikuši domu, ka šādas pasaules uztvērs pirmsākumu meklēja mirušo kultā, kā arī tieksmē dabu aplūkot kā dzīvu kultu un dabas parādības apveltīt ar dvēseli. Lībiešiem ir bijuši priesteri vai pareģi, bet kristīgā ietekmē tiek kļuvuši par vēlnu kalpiem raganām vai dziedniekiem. Cik tauta atceras, upurēšana vienmēr ir izdarījusi pati interesētā persona. Lībiem zināmie upuru veidi, kas saistām ar pagāniskām tradīcijām, upuru mirušajiem sakarā ar abadīšanu un mēģu laiku rudenī, no miķeriem līdz mārķiem, upuru dabas gariem, lai iegūtu viņu labvēlību un atbalstu. Tagad tie vēl saklabājušies tā sauktie pirmniem ziedošanām, piemēram, zvejojot, upojot, kāzās ejot un citos gadījumos. Pēc Livonijas hronikas ziņām lībieši ir upurējuši arī cilvēkus un dzīvniekus. Pēdējo attiecina arī arheologu atradumu. Ilgāk ir notikusi nedzīvo priekšmetu upurēšana. Mēdz ziedot svētu ēdienu, olas, sviestu, pienu, sāli, cukuru, labības graudus, maizi, raušas, baltmaizi, zivis, gari, biezputru, klānputru, pat degvīnu, alu, kā arī talvas, galvas, tīklu, gabalas, dzīvu, jostas, dviešu, dievītas, cimnas, zeķis, tabaku, darbas, mutas, krustcelē savāktas smilts. Lai ir lībieši tiek pieskaistīti pie kristiešiem, šādi te ziedojumi un kursēmas pusē tam, kad Vidzemē saklabājušies līdz kā 20. Gadsimta sākuma tikuši atrasti gan pie Līvu upuralām, gan Kurzemē atsevišķās vietās pie Vilkaša priedes, netālā mazības un tā tālāk. Tas liecina, ka tikai pavisam nesen lībiešu šī dzīvā tradīcija beigus eksistēt.
Lībiešiem ir bijis pazīstama arī pušķošana. Parasti dotās ar cietiem ežas, sēras, kokus, ēkas, laivas un pat cilvēkus svinamās dienās jaunākos laikos. Lieldienu rītā, pirms saules lēkta, jaunieši uzkāpa kāpās modināt putnus. Putnu modināšana notiek ar īpašu dziesmu čičolītis. Un tās pamatā ir ticējums, ka gājputni nav aizlidojuši tādus dienvidiem, bet pārgoļi ziemi te pa tūmā pastāpušies upju ezeru un jūras krastā, kur viņi kā pavasara vēstnieši laikus jānodina. Pēc šīs parašas notiek dzīvības līgas, tiek teistīt dzīvības kopas. Novērot lieldienu, saulu tiek vārīta solis un pušķotas laivas. Mārķņos, Katrīnās, Bārmanas dienā, Niklāvos, Aslāvijos un Pelndienā lībieši ir gājuši ķepatās. Katrā reizē bija savas pamats, savas izdarības, savu ēdienu arī dziesmas. Un lai jūs vairāk tikai klausoties manī, bet vairāk mēģināt paši sevi sacietēt to lībisko, es piedāvāšu jums kopā ar mani šo putnu saucamo dziesmu, lai gan mums putnu nav jāsauc vēl, bet nodziedāt vismaz pāris pantiņas jau pilni. Pilni šī dziesma jādzied pavasarī. Viņa atskries tādu čurku. Putni? Nu, es domāju, ka pēc divām četriem rītēm viņi vēl būtu kaut ko višķi iekonsti. Bet jums ir ļoti vienas uzdāmas, saprotot, ka jums ar lībiešu valodu ir tā pašokāta. Jums ir jādzied čičo. Čičar, čičar. Un vēl labākai jušanai tiem, kas kaut nedaudz pieļauj iespēju, ka viņiem arī lībiešu dimensija, kaut kur dziļi viņu iekšienē arī piedāvāja aizvērt acis un klausīties, kad es saukšu šo dziesmu, es nonāksim pie atsaukšanas un kopā dziedam šo čičar. Čičārlīkis, nīlmaiga Ilza Nūza, čičār. Nīteik makant pīt kaunda, iesta, iesa, pavast, pava, būs apjūkuši, bet šobrīd mums viņi ir jāsliet prom. Vēl nedaudz par to, kādas tad būtu tās galvenās no lībiešiem aizbūtās pasaules izpratnes latviskajā dzīvesniņā. Pirmkārt, tā būtu daudzo māšu esamību latviešu dievistību panteonā, kas visizteiktākā lībiskajā mitoloģijā, kur dažādām mātēm dievībām ir vadoša loma cilvēku garīgā dzīvē. Kā vispopulārāko gribētu minēt jūras māti, kur vēl joprojām godā turam un pielūdzam, neskatoties to, ka daļa no mums ir kristieši, tomēr no jūras mātes galīgi pat kristieši atteikties nespēja. Tad ir šī gājputnu prondzīšanas un atpakaļsaukšanas tradīcija, kas, zinām, visā Latvijā arī Latgaļ dzied šādas dziesmas un kopā lielajā dienā Brīdās muzejā kā Līva, tā Latgaļ. Visi sauc šos te putnus atpakaļ. Un vispēcot kaut kas, kas man pašam ļoti tūs, un kas būtu dziļākas pētiešanas vērts un interesanti arī jums, manuprāt, ir šamaniskās tradīcijas Latvijā. Jo mēs varam runāt par dažādām viedām cilvēku grupām, kas iespējams ir bijuši bramaņi, druīdi, citi viedie, vecajie, bet šamaniskā tradīcija jūs pilda visā pasaulē no somu kultūras un tieši šajā ceļā arī atnākums Latvijā. Tā kā tur mums būtu, ko mācīties no mūsu somu par tiešiem radiniekiem Sibirijā, kas vēl piekop dzīvo šamanismu.
Un, protams, ka šīs ir tikai dažas no lībiskajām ietekmēm latviskajā dzīves ziņā. Ļoti liela ir lībiešu ietekme, par kuru mēs varam spriest pēc valodniecības. Droši vien par to vairāk austras grasas, bet es no beigumā gribu tomēr jūs uzmanībā nedaudz pakavēt. Šeit ir skaista grāmata lībiešu folklora, kurā ir daudz mūsu pasakas, pastāsti, teikas. Un, kā jau es teicu, viena no mūsu galvenām dievībām ir jūras māte. Un te neliela liecība par jūras māti, kura pierakstīta 1933. Gadā un to stāstījis Marija Šaltjāra Pitrugā. Tātad, jau 20. Gadsimta sākumā Līvi zināja visu par savu ticību un par savu galveno dievību jūras māti. Šis patiesais stāsts radies jau senatnē, vēl tajos laikos, kad mūsu jūrās dzīvi bija tik daudz, ka tēvu tās zvejojuši ar vienkāršiem tīkliem, daudz vairāk nekā tagad. Kolkā tolaik vēl nebija bākas, pa jūru nebraukāja štīmē, kas tagad ar savu troksni baida zīves. Nebija arī lielo vētru un viļņu, kas gāž apkārt laivas un izāra tīklus. Tajos jaukajos, laimīgajos laikos skaistās pavasara dienas un siltās rudens naktas svētīja senču lomus. Zvejnieki ar savām lūkšanām godināja jūras māti, nes viņai svētīti cukurs. Tāpēc arī jūras māte izraudzījās par savu mājvietu tieši mūsu jūrmā. Šeit viļņu klēpī uztaisīja savu pili, dzīvoja te, netraucētā mierā un aplēmoja zvejniekus ar bagātiem lomiem. Tajos senajos laikos kādam vecam lībiešu zvejniekam reiz bija liela laima savām acīm skatīt jūras māte un jūrā, dziļi zem viļņiem viņas pili. Šis laimīgais zvejnieks bija mūsu ciema lībiešu dēls. Kādu vasaras svētdienas vakaru, kā uz rudens pusi, visā jūrmalā bija brīnumaini mierīgs laiks. Jūrā